Čau! Laipni lūk manā kanālā! Šodien jums stāstīšu par Urban Decay Naked Skin Shapeshifter paleti. Šī te palete nāk šādā te ļoti skaistā iepakojumā un viņa sastāv no divām daļām. Viena puse ir sausā konturēšana un otra puse ir mitrā konturēšana. Kas man liekas ir ļoti labs un ērts apvienojums, ka visas konturēšanas nepieciešamības ir veselā vienā paletē. Man tas šķiet ļoti ērts ceļojot. Jo nav jāņem līdz vairāk produktu, tikai viena šī te palete, kur viss ir ļoti kompakti savienots iekšā. Tad šajā paletē iekšā ir tumšajā sadaļā. Ir viens tumšais šāds te konturēšanas līdzeklis, tad ir šāds te līdzeklis izcelšanai, tad ir divi krāsu korektori, kuri ir domāti likšanai zem acīm vai kur jums ir kaut kāda tumša pigmentācijas pleķi, un highlighters, kas ir domāts izcelšanai, viņš ir tāds pērļu mirdzumi. Sausajā sadaļā mums ir abās pusēs ir spogulītes, un šajā te pusē mums tātad ir divi sausās konturēšanas šādi te tumšie, viens gaišais līdzeklis un viens highlighters izcelšanai. Uz seju šobrīd man jau ir uzklāta bāzīte, šāda te Urban Decay sejas bāze, kura ir vēl tāda diezgan novalkāta, tāpēc nevar redzēt, kas tā firma un nosaukuma. Tad izmanto šādu Urban Decay Naked Skin tonālo krēmu, kur man arī ļoti patīk un jau tūlīt beidzās. Un pūderi mēs pirms konturēšanas neklājam. Tāpēc savādāk viss savalsies un mēs nevarēsim iztušēt to visu skaisti. Urban Decay arī ir šāda te skaista otiņa, kura nāk šādā te iepakojumā. Viņa ir divpusēja. Šis gals ir domāts konturēšanai un šis ir domāts highlighter uzklāšanai. Sākšu es ar konturēšanu. Jāsaka tā, ka šī te kontūra līdzekļi, viņi ir diezgan tādi ātri žūstoši, tāpēc labāk ir viņus uzklāt pamazām, nevis visai sejai un pēc tam iztušēt, bet uzklāt pa daļām un tad uzreiz viņus iztušēt. Tātad es uzlikšu šeit zem vaigu kauliem un es iztušēšu ar nedaudz mitru beauty blenderi. Tālāk šo te tumšo likšu es arī. Tā kā man ir šeit lieli žogļu kauli, tad es parasti lieku nedaudz pavisam šeit. Lai tā kā izveidot sejas formu, kura ideālā mums ir ovāla. Tālāk nedaudz man ir arī liela piera, tāpēc es notušēšu arī šīs te zonas. Bet es lieku pavisam nedaudz, lai mēs izskatītos dabīgi. Droši vien tad, ja tas būtu fotosesijai vai vakarā, tad to var darīt daudz spēcīgāk. Korekcijai zem acīm es izmantošu tomēr citu otiņu droši vien. Vai pat varbūt īsnībā pat ar pirkstu iešu un to darīšu. Droši vien, ka es izmantošu zem acīm, pamēģināšu izmantot šo te oranžīgo, jo oranžīgais ļoti labi noklāja tad, ja mums ir zili riņķi. Tā kā oranžais ir pretkrāsa violetiem, tad viņš ļoti labi nomaskē riņķus. Atkal to visu iztušēšu un tā kā iespiedīšu ādā iekšā ar beauty blenderi. Pamēģināšu vēl zem acīm, tā kā man pilnīgi nenomaskējās loki. Pamēģināšu šo te rozā palikt zem acīm. Un mēs redzam, ka viņš ir tāds uzreiz daudz gaišāks. Un viņu principā es šobrīd uzklāju tādā trīs stūrītī zem acīm, kas mums izgaišanās visu šo te zonu. Viņš ir bez tāda lieka spīduma, līdz ar to mēs droši viņu varam klāt šeit uz visas šīs te zonas sejai. Tālāk es paņemšu gaišo mitrās konturēšanas līdzekli un es viņu uzklāšu uz zoda un pa vidu degunam un pa vidu pierai. Atkal ar beauty blenderi iztušāju. Tālāk es uzklāšu tumšās konturēšanas līdzekli, uzklāšu
šādā veidā uz degunām un konkurēšu degunu. Izturšāšu viņu atkal ar Beauty Blender. Tātad tumšo kontrādā mums uzklājam uz visām zonām, kur mēs gribam, lai būtu mazākas. Tātad es gribu, lai man būtu iekritušāka vaiga, tātad uzklājam šeit. Es gribu, lai man ir mazāka piere, tātad uzklājam šeit, nedaudz augšā. Uzklājam šeit uz žokļa kauliem, jo tie man ir lieli. Un uzklājam uz deguna, jo gribētu, lai man ir tievāks deguns. Uzklājam ar pavisam vieglām kustībām, jo vienmēr mēs varam pielikt vēl klāt vairāk. Lai mēs nepārspīlējam, uzklājam, paskatāmies, vai man nav pat traku. Manuprāt, šobrīd nav pat traku, arī pilnīgi dienas tādam variantam. Droši vien vakar variantiem uzklātu stiprāk, taču, ko mēs varam darīt? Vienmēr mēs varam uzklāt vēl pēc tam un pielikt vēl klāt ar sausajām. Uzklāšu pudru un pēc tam vēlreiz iešu pāri ar šo te sauso konturētāju. Pēc pudru uzklāšanas tagad izmantošu šīs paletes sauso konturētāju pusi un es pirmo droši vien uzklāšu šo tumšo. Sākšu ar pašu tumšāko toni, to uzklāšu visam šeit vidiņā. Tālāk ar šo te gaišāko konturēšanas toni iešu pār pārējām vietām, kuras es gribu, lai ir tādas iekritušākas un dziļākas, kā atkal pieres apkārtis, žokļa kauli. Tātad deguns. Tātad maz triki, kuras izmantoja konturēšanu, es izmantoju pavisam nedaudz zem lūpas, lai izceltos lielāka lūpa. Tātad mēs redzam, ka mums dabīgi šeit veidojas ēna, un lai to ēnu vēl vairāk izceltu, mēs arī šeit pievienojam tumšo konturētāju. Tātad lūpa mums uzreiz izceļās un izskatās lielāka. Tālāk ņemsim gaišo konturēšanas toni, ar kuru mēs varam izcelt kādas daļas, kuras mēs gribam, lai izskatās vairāk uz āru. Tas būs šeit vaigi. Zināciju. Viss, tātad viss šis te trīs stūris. Deguna konturēšana es droši vien izmantošu tādu mazāku otiņu, ar kuru mēs redzam precīzāk varam. Atkal pieres vidu. Zodu. Tajās dienās, kad man ir slinkums krāsot acvēnas, es izmantoju tādu pašu konturēšanas paleti un ņemu gaišo tonītu un lieku uz acīm, zem uz acīm. Un ņemu tumšāku, lieku uz acu kola. Gribam nedaudz tumšāko, lai pielika tumšāko šo te tonītu. Un varam izmantot šo te highlighteri. Acis viducītī. Un zem paša uzacis izliekuma, lai mēs vēl vairāk izceltu uzacu formu. Šo te highlighterīti uzlikšu šeit te virs vaigu kaula, lai izceltu vaigu kaulu vēl vairāk. Viņš dod tādu dzīvīgumu sejai. Tāds mirdzums, nejauciet to ar spīdumu. Seja nespīdēs kā taukajam, viņa izstīsies vienkārši tādu mirdzošanu dzīvīgāk. Bet klājamies strateģiski pareizajās vietās. Ja mēs uzklāsim šeit, mums izstīsies taukajam seja. Ja mēs uzklāsim virs vaigu kaula, mums izskatīsies vienkārši spīdīga, dzīvīga, mirdzoša seja, nevis spīdīga. Vēl tāds mazs noslēpumiņš. Šo te mirdzumu mēs varam izmantot arī apkārt lūpu līnijai, lai izcelt lūpu līniju. Un šeit. Īpaši to neredz,
bet lūpas izskatās izceltākas un dzīvīgākas. Nu, lūk, šādi es konturēju seju ar Urban Decay Naked Skin Shapeshifter paleti. Izmēģinot šo te Urban Decay Naked Skin Shapeshifter paleti, var teikt, ka man viņa ļoti patīk. Man patīk tas, ka viņa ir ļoti kompakti viss savienots vienā paletē, ka ir šie te krāsu korekcijas toņi zem acīm vai kādiem tumšiem logiem vai tumšiem pleķīšiem. Man patīk, ka ir gan sausais, gan mitrais. Mēs varam sākumā ar mitro, pēc tam ar sauso pa virsu, vēl piedzīt to efektu, kādu mēs gribam. Es ļoti ceru, ka jums patika šis video un uzzinājāt kaut ko jaunu. Ja patika, noteikti spiediet like, subscribe manam kanālam un es ļoti priecātos no jums dzirdēt par jūsu sejas konturēšanu. Vai to darat, kādas līdzekas izmantojat un vai es izmēģināju jau šo jaunu Urban Decay paleti. Nu ko, paldies, ka skatījāties un līdz nākamajai reizei. Atā!